Mīļie folkloristi, sveicienas svētkos. Jā, ir ieslēgts, tā kā darbojas. Ir tik laba sajūta, iespējams, es atkārtošos, bet ir tik laba sajūta, ka šajā laika notikuma virpulī ir kaut kas stabils. Jūs nevien piekopjat, nevien pēta tradīcijas, bet tās arī piekopjat un pilnveidojat, un tajā ir spēks. Un ar šo tad sākam otro sekciju, folkloristikas vēsture, un kā pirmo es aicinu Gati Ozoliņu, referētu Pirmā pasaules kara folkloru, LPSR folkloristu zinātnisko ekspedīciju kolekcijās. Gati, lūdzu. Es biju ar ekrānu atdzīvināt kaut kādā veidā. Tā man ieteica arī, ka viņu vajag. Labdien visiem! Liels prieks atkal piedalīties Barondienas konferencē. Un, turpinot vienu no tradīcijām, kas jau ir iesākt veidot kaut kādas atsaucas uz iepriekšējiem referātiem, tad, ja iepriekšējais referāts bija Toma, ja viņam bija divi bārdaini vīri, nesauksim vārdā kā Voldemortu, tad es nolēmu kristu vēl zemāk. Man ir tādi personāži kā Nikolajs II, Bermans Avalovs, Ļeņins un citi pasaku tēli. Šī ir trešā reize, kad plašāk piedāvāju savu hobi interesi par Pirmā pasaules kara folkloru, kas ir pietiekami abstrakt un pietiekami plaši, jo visu laiku, zinām, mērā ir satraukums par pieejamo materiālu, jo tā varētu būt tēma, kas arī ir materiāla ziņā, kam pievērst ārkārtīgi marginālu uzmanību, bet katru reizi man nāks tā kā vilties, jo izrādās, ka materiāli pietiekam daudz. LPSR folkloristi ekspedīcijā sāk doties 1947. Gadā un līdz 75. Gadām bija norisinājušās 29 ekspedīcijas, kas teritoriāli aptver lielāko Latvijas teritorijas daļu. Vairākās vietās folkloristi apmetās vai apmeklēja vairākas vietas folkloristi apmeklēja atkārtot, kā piemēram Balskas rajona 1951. Gadā 5. Ekspedīcija un atgriezās pēc 14 gadiem 1965. Gada 19. Ekspedīcija. Tad trīs gadus vismaz priežot pēc tā, ka netiek izveidotas atsevišķas kolekcijas, ekspedīcijas nenotiek un atjaunojas tādā savādākā formātā. 78., 79. un 82. Gados ekspedīcijas nav tāda fokusētas uz kādu vietu, bet norisinās pa visu Latviju un acīm redzot vismaz daļai izriet no pašu folkloristu specifiskajām interesēm. Līdzīgi novērojumu attiecinām arī uz nosacītu pēdējo padomu laika ekspedīciju posmu 86. 90. Gads 5 ekspedīcijas. Kopumā 37 ekspedīcijas, protams, var pa 90. Gada ekspedīcijas strīdēties tam līdzīgi. Pieskot tēmu, man bija skaidrs, ka referātā neaptveršu visu šo posmu, bet šādu izplūdušu laiku nogriezni izvēlējos, jo līdz galam nebija pārliecināts par materiālu un atstāju sev tomēr iespēju uzrakstīt referātu. Tāpat ir skaidrs, ka līdz ar cilvēkiem izgaist arī stāsti. Tā 1980. Gada kolekcijā vairs ir tikai daži Pirmā pasaules kara pieminējumi, nerunājot nemaz par stāstiem, kur nav. Un līdz ar to kaut kādā mērā mēs varētu spriest, ka jau pēc šī laika manam materiālam tas neko daudz nedotu. Tomēr, ja tā var izteikties pamatlaikā, sākotnējās 29 ekspedīcijas sniedz pietiekam daudzveidīgu un interesantu materiālu.
Man pieeja, ja tā vispār pieeja, ir ļoti vienkārši izskatot kopēju ekspedīciju pierakstīto materiālu, nosmelt vienības un biogrāfiskos portretējumus, kas parasti ir ārkārtīgi lakoniski. Respektīvi, tajos ietver tās ziņas, kas saistītas ar Pirmo pasaules karu. Būtībā iegūtiem materiālam jākalpo par avotu, vēstures rekonstrukcijai, jāsniedz viedoklis, emocijas, izvērtējums. Tomēr tas nav arī viss. Ir iespējams arī pētīt tādu mūsdienu folkloristikai būtisku aspektu, kā teksta jaunatnes saziņas brīdī un tam līdzīgi. Jo folkloristi ierodoties pie teicējiem, tos provocē atcerēties jeb radīt stāstu. Tā tad ir ne tikai vēsturiskās atmiņas, bet arī citējot klasiķus, mākslinieckas saziņa mazās vai nelielās grupās. LPSR folkloristu ekspedīcijās ievāktais apjoms ir ārkārtīgi plašs, tamdēļ esmu izvēlējies fokusēties uz konkrētām kolekcijām. Tuvāk izcelšu divas ekspedīcijas, 18. Ekspedīcija Alcē un Dobeles rajonā 1976. Gads un 19. Ekspedīcija Lietuvā un Baltskas rajonā 1975. Gads. Atlasītajā materiālā vērojam noteikta tipa informācijas grupēšanās, piemēram, starp Pirmā pasaules kara pieminējumiem dažādos kontekstos izceļams bēgļu gaitas Vidzemē Krievijā, Igaunijā vai Pirmais pasaules karš kā biogrāfisks un vēsturisks atskaits punkts. Piemēram, es ienācu te pirms Pirmā pasaules kara dzīvoju līdz Pirmajam pasaules karam. Tāpat arī samērā bieži šī konteksta ietvarā samērā bieži pieminēts arī tradīcijas vai tradīcijas veids ar norādus to, ka to svinēja pirms vai līdz Pirmajam pasaules karam un pēc tam to vairs nedarīja vai darīja savādāk. Šajā aspektā minētu, piemēram, masku gājienu kās. Šie pieminējumi ir nozīmīgi tradīcijas tādai diakronai izpētei, un tradīcijas izpēta folkloristikā varētu būt perspektīva savukārt, šo tradīciju izpēta šāda aspektā varētu būt perspektīva savukārt, bēgļu gaita pieminējums varētu identificēt šī procesa dalībniekus, vietas, apstākus un citus parametrus. Es tomēr vairāk esmu pieķēries konferences titulvārdam valsts, kas figurē tātad arī šajā īpašajā nosaukumā, un vairāk esmu pievērsies personiskās pieredzes stāstiem, proti žandram, kas vēsta par kādu vienu dzīves notikumu un sniedz vēsturiskas ziņas par laikmetu, nenoliedzot arī radošumu intervētā izraisīto stāstīšanas situāciju un prieku, bieži vien vairākas desmit gadus pēc notikumu, kad tā valsts, kurā darbība norisinājās, ir sen kā izzudus un vai vispār izgriezis no vēsturiskās atmiņas. Tā ir noklusēta, aizmirst un tam līdzīgi. Zīmīgs piemērs ir pār 1888. Gadā dzimušo Fritzi Vazdiķi, par viņu teikts, ka viņš piedalījies Pirmajā pasaules karā, bija Sibīrijā, pēc tam jaunsaimnieks, ka viņam ļoti smagas atmiņas par Pirmo pasaules karu, un viņš atceras asiņaino Ķekavas kauju. Pirmkārt, teicējs ir vispār stāstījis par Pirmo pasaules karu, otrkārt par slaveno Ķekavas kauju, ir pat ieskacēts emocionālais fons, smagas atmiņas palikušas, tomēr nekādi netiek ievērota šo kauju vēsturiskā nozīme. Otrkārt arī, diemžēl, intervētājs pārāk precīzi pietroties dotajiem uzdevumam vākt dziesmas pasakas un teikt, šīm atmiņām nav pievērsts pienācīgu uzmanību, lai gan par karu viņš varētu stāstīt un stāstīt. Treškārt iespējams, ka valsts LPSR ir noteikusi interesu trūkumu par imperialistisko valsts karu, kā to mēdz apsaukāt. Galā tas varētu novest arī pie kaitīgām ziņām par Latvijas Republikas dibināšanu 1918. Gadā. Jāsaka, godīgi, ka valsts, kuras simtgadu mēs gatavojamies atzīmēt, intervijās praktiski neeksistē. Varbūt vien nojaušams, izcecināms starp rindiņām. Manuprāt, iespējams, ka nav arī figurējis kāds īpašs aizliegums, drīzāk tādu nematerializētu vienošanās par to nerunāt, neminēt klusums kā attieksmes veids gan tādā ignorēšanas veidā, gan arī
kaut kāda draudu izdušanas veidā un tam līdzīgi. Ceturkārt, līdzīgi varētu interpretēt arī nekonkretizēto uzturēšanos Sibīrijā. Visticamāk, tā ir saistīta ar nepareizo valsts armiju. Iespējams, ka viņš ir bijis tīrā minēšana Troickas bataljona vai Imants pulka dalībnieks. Un līdz ar to tad nepienāktos tanī brīdī lepoties. Piekārt ir precīzi vērojams, kā teicējs izvēlas, ko teicējs izvēlas vai neizvēlas stāstīt, bet kas ir pats būtībā svarīgākais, ko intervētājs izvēlas vai neizvēlas pierakstīt. Tā 1895. gadā dzimušais Jākabs Kaškins dalījies ar vienu epizodu no 1916. gada notikumiem Piņķpurvos. Ir pagājuši 40 gadi un teicējiem prātā ir diezgan komiskas situācijas. Un viņa stāsts, ko pierakstījis folklorists Renāts Tavars, stāsts ir par to, kā būtībā mēs apmuļtojām pašu nelabo, piemuļtojām velnu. Iespējams, ka tas ir reāls notikums, stāstot par to folkloristiem, tas kļūst aizvien folkloriskāks, tuvinās atpazīstamiem folkloru žanriem, anekdotei, pasakai, teikai. Atsevišķi teicēji biogrāfiskais vēstījums par dalību Pirmajā pasaules karā dažkārt pārvēršas par tādu notikumu virpuli, kad nepieciešams pamatīgi iedziļināties vēsturē, lai izprastu, ar ko pret ko tad kurā no teikumiem vai palīga teikumiem teicējs karo, kādu valsts veidojumu pārstāv un tam līdzīgi. Šobrīd redzamajā fragmentā ir pieminēta Krima, Karpati, Austrija, Latvija, Rīga, Sloka, Rīga, Daugavpils, Varšava, Vācija, atkal Rīga. Ļoti daudz, būtībā valsts, pietiekam daudz notikumu un pietiekam daudz ideoloģijas. Vanģības stāsts šajā nostāstā teicējs pamanījies gūstā nokļūt pat divas reizes. Vanģības stāsts pieminējums izraisa sevišķu uzmanību, jo par to ir ļoti maz liecību, un folklorist apciemotie Pirmā pasaules kara dalībnieki sniedz interesantas ziņas un viedokļus, kā piemēram 83 gads vecais Lietuvas latvietis Jurgensons Klikālos. Pirmā pasaules kara gūst laika ironiski raksturo kā smeķīgu. Savukārt 74 gads vecais Balskas pansionāta iemītnieks Aleksandrs Ulds atcerās gūst laiku Vācijā, kas uz viņu ir atstājis ļoti traumatisku iespaidu. Un kaut vai pēdējā fragmentā, ka Vācu tauta ir vien nekrien tauta, es nedomāju, ka tā ir tikai nodeva, kad bija gūstā uz gūstikņiem savādāk nerunāja, kā tikai rusiši švaini, štēlf, un sperakāja. Ko taču te elfa, ka ir jau pa galam. Komentārs nelielas arī iekavās. Ko atceras, kam pievērš uzmanību, kā vērtē notikums, lielā mērā ir atkarīgs arī no teica izglītības sociālā status. Mans teicējs parasti par Pirmo pasaules kāru ir maz izglītos latviešu zemnieks ar dažām klasēm, kur karši pārsteidz, tomēr atsevišķi gadījumi izceļas. Tā starp neizglītotajiem dažu klašu teicējiem ar savu izglītību un dekai no dzīves stāsts izceļas 1896. gadā tverā dzimušais Nikolais Barklais, kurš, lai arī laikam ritot pazaudējis uzvārdu daļu, tomēr uzskata sevi par Mihaila Andriasa Barklaida Tolija radinieku. 20. Gadsimta sākumā ar ģimeni pārcēlies uz Latviju, beidzis akadēmiju Petrina Jelgavā 1915. gadā. Iesaukts cara armijā, vēlāk cara režīmam sabrūkot, kā pats izsakās automātiski pārgājis revolucionārās armijas rindās cīnījies pret Kolčaku Sibīrijas frontē, pret Vrangelu, Lakno Krievijas dienvidos Latvijā atgriezies 1924. gadā. Protams, ka šajā brīdī svarīgs stāsts radīšana, svarīga ir autori, ciemos ir padomju folkloristi, ir 1964. Gads, padomju valsts un seko stāsts par tās daudzsološo sākumu. Ir Tula, ir Vācu gūstekņi, ir plāna izpildīšana, ir piedalīšanās un ievēlēšana prezidijā, ir tikšanās ar Ļeņinu, un ir ļoti interesanta ideja par to, ka Ļeņins ir asprātīgs, un asprātīgi viņš pamato ar to, ka
latvieši ir ļoti attīstīta tauta, nav izlutināta un no darba nebaidās. Tad, manuprāt, arī diezgan savdabīga ironija. Vairākas kolorītas pirmā pasaules kara dalībnieks sastaps un pierakstījis folkloris Sojārs Ambains. Manuprāt, atsevišķi viņa pieraksti ir vienkārši izcils spēles, kas pelna sevišķu uzmanību. 84 gadus vecais Jāzeps Žagars Skaiskalnes skaistlē mājās savus dēkainos kara stāsts iesāk ar Krievu-Japāņu karu, raksturojot gan izlēmības nepieciešamības sarežģītā situācijā, gan Japāņu mentalitāti, goda kodeks, proti viņa ar savu personisko pieredzi stāsts sniedz dažas, bet raksturīgas vēstures un antropoloģijas ziņas. Turpinājumā brašā krietnā kareivi Žagara personiskās pieredzes stāsts par notikumiem Prūsijā 1914. Gadā. Acīm redzot, vēl ir pats kara sākums, kad arī Cariskās Krievijas armijai vēl puslīdz veicās, lai gan no četriem brāļiem tikai viņš viens ir palicis dzīves vispārīgi krituši. Kas valns tas pa karu? Viens pats saņēma gūstā sešu vāciešu. Ceļa malā ābeidārs saņēma kā cājus un vedu pa ceļu uz citiem. Pieminēts būtībā diezgan daudz arī folkloras vienība varētu stāst iekšienē atrast. Seši gūstā saņemt vācieši, tas izskatās kaut kas pārdabisks, jo pēc leģendas pirmais, kas saņēma svētā jūra ordeni, kas nav taisnība, Jānis Čakstēns dabūja šo ordeni par vienu gūstā saņemt vācieti. Te jau varētu runāt par folkloru tapšanu saziņas brīdī, ir ieinteresēti klausītāji, respektīvi pierakstītāji, runīgs stāstnieks un topstāsts, gandrīz kā pasakā. Aiz treideviņiem kalniem un treideviņām jūrām bija ābeļdārs, kur princeses vietā gan seši vācieši, bet tomēr tā karš, ne Andele. Otrs stāsts ir par vaņģību, no kuras reti kuši gan atgriezās un vēl retāk kāds par to pastāstīja. PowerPoint prezentācijā būs iespējams izlasīt visu stāstu vienkārši neatkārtojumā pilnībā. Stāstu veido vairākas neatkarīgas epizodes, to bagātien detaļas var jūs teicēt tādu pašu identitātes konstruēšanu. Respektīvi, tas ir pasaku atapīgais zaldāts, kas visus piemuļķo cīnās ar velnu un laimīgi pārnāk mājās. Identitātes tapšana papildina vairāk nostāsti materiālos arī par tēlu Bērtuli, ko muiškungs pieņēma sev par vagaru un no kura pats vēlāk baidījies. Tā uzsvaro tradīcijas pārmantojamību. Atgriežoties pie personiskās pieredzes stāsts, tas pavisam nemanām to par pasaku, kurā varons dodas pasaulē. 14. Gadā tiek gandrīz nogalināts, dzīves aprakts, pamostas svešā dīvainā vietā ir sagūstīts, galu galā nokļūst pazemē ar atjautību un darbas par jau izslavēto nokļūst virzemē. Pazemē ir vairākas durvis, trīs konkrēti atverot nepareizās saņem spērienu. Tālāk seko satikšanās ar noslēpumainiem kungiem, līgums ar pašu nelabo māju ceļš, dažādi maldinājumi, nokļūšana kādā lielā mājā, kur tikai sievieši ir, nokļūšana pie labajiem amerikāņiem, atveseļošanās, atbrīvošana, cīņa ar laupītāju bandu, nokļūšana kādā svešā vietā, kur vietējie pasakās par atbrīvošanu no ļaunās raganas valna un atgriešanās mājās. Tā kā teksts ir pietiekami garš, un es saprotu, ka varbūt ar neizlasu tā uzreiz visi, tad es nedaudz piebremzēšu un ļaušu arī ieskatīties kopumā. Notikumi, te paši beigas, atvainojos, jo kāds nepaspēja līdz galam ilsīt, te paši beigas, kad būtībā notikumi, kas sākšies risināties Cariskās Krievijā, pilsoņu statusā turpinās Vācijā,
jau kā tās pilsonim pa ceļam ir amerikāņi, poļi, lielnieki, Krievija un gal galā viss laimīgi noslēdzas ar pastalām vainagotās Lietuvas armijas tādā paspārnē. Lietuvā Žemelī folklorists Ojārs Ambainis sastopa 1881. Gadā Bēres pagastā dzimušo Jāni Krūmiņu. Viņa divi jaunākie brāļi arī pazuduši Pirmajā pasaules karā vecākais senkā miris. Un šis tās ir ārkārtīgi tāds noderīgs cilvēku un dabas un tautības pētniecībai, jo būtībā paša pēdējā daļa pietiekam labi, es daudz nestāstīšu par grāvi rakšanu, bet par to, ka Krūmiņa tāds pats, tu latviešu māca dēls kā es, bet tu esi cūka un zemes racējs, bet es esmu skolās gājis un gribu par cilvēku būt. Pietiekam labs antropoloģisks vērojums, un stāsts būtībā par ikdienu realitāti un teica identitātes tapšanu, jo kopumā aplūkojot materiālu ir redzams, ka viņš būtībā arī vairākas reizes uzsver to, ka viņš sāk saprast, ka viņš nav lietuviets, ka viņš nav katolis, ka viņš nav zemāks kārts latviets. Un iespējams, ka kārtu atšķirība mazināšanās bija viens no arī pozitīvajiem Pirmā pasaules kara rezultātiem. Bauskā Ojārs Ambainis satīca 85 gadus veco Kārli Graumanu, kurš 1915. Gada jūlija augustā piedzīvojas gāzu uzbrukumu Osavecas cietoksnim. Šī bija viena no epizodēm, kas man visvairāk pārsteidz, un pārsteidz īstenībā ar ārkārtīgi leģendāro situāciju, kas būtībā ir maz zinām. Izrādās, tā ir leģendāra epizode, kas tiek nodēvēta par mirušo vīru uzbrukumu, ja vienkārši par mirušo uzbrukumu, jo 14. Gads rudenī un 15. Gadā vācieši pēc ilgstošām apšaudēm ar lielgabaliem Osavecas cietoks nespēja ieņemt un nolēma to paveikt ar indīgo gāzu palīdzību. Tomēr vienā no epizodēm, kad viņi uzbruka cietokšņa aizstāvjiem, 226. Pulka 13. Rodas kareivi zaudējuši pusi no saviem zaldātiem, ar apdegušām sejām sakropļot un saindēt pārgājuši pretuzbrukumā. Vācieši nav spējuši to izturēt šo skatu, vārdu sakot, un mečušies beigt. Daudz sapinušies dzeloņdrātīs un gājuši bojā. PSRS neveltīja pārāk lielu uzmanību imperialistiskajām karam un Krievu karaspēku varonībai, bet 2011. Gadā kāds Artjoms Deņisovs žurnālā Bratiška pirmajā numurā publicēja rakstu Osaveca mirušo uzbrukums. Tas izraisīja neskaitāms internetu mēmes, es ceru, ka es pareizi izrunāju šo vārdu, parādīšanos un dažāds arī vizualizēts atsaucis šo notikumu. Kad sakropļot Krievu rotu, liek beigt veselam vācu pulkam. Savā ziņā tas ir Austrumu frontes ekvivalents Rietumu fronta izplatītāja leģendai par Montes eņģeļiem, kas parādījušies angļu zaldātiem un palīdzējuši uzvarēt kaujā. Ja pievar acis, tad kaut kas pārdabiski tūs, taču ir eņģeļiem un mirušajiem. Būtībā tad arī principā varētu noslēgt un noslēguma vietā tikai pieminot, ir bijis ar epizodu, un šis ir viens no vienīgais, man zināmais gadījums, kad folkloras materiālās tiek pieminēts bērmots. Un nobeiguma vietā no šī paša Kāļa Braumaņa teiktā, ka man paudze ir daudz piedzīvojis, jo pasaules kara laikā kādreiz runājām zaldāt, ka to visu varētu pierakstīt, ko esam redzējuši, kas jau bijām tie latviešu zaldāti, stāstījām pa vakariem gan visādas nostāstus, gan no savas dzīves. Bet visu šīs lietas pierakstīt jau nebija ne laika, ne prašanas. Tagad jau negribas daudz stāstīt, jo atmiņās jau viss sajūk, negribas kaut ko piedomāt. Bet bieži skaidri vai neticās, kad dzird vai las par pagājušo, vai tiešām pastojas redzējis. Un tūlīt var atšķirt, kas taisnība un ko rakstītājs pats piepūtas klāt. Cilvēku dzīves notikumi ir nopietna lieta, par to jārunā tikai patiesības, citādāk iznāk tikai pasaks vai propaganda. Paldies par uzmanību. Paldies, Gati. Mums ir laiks vienam jautājumam, lūdzu. Jā,
Paldies par lielisko stāstījumu. Es ļoti ceru, ka tu pilnīgi noteikti uzrakstīs par to rakstu, kurā būs iespēja izlasīt šīs lietas līdz galam. Bet jautājums tāds, cik skatījos 50. Gadu ekspedīciju, 40. Gadu pašu pirmos aicinājumus vākt padomu folkloru, tajos pašā sākumā parādās Pirmā pasaules kara folklora kā viena no lietām, kas ir jāvāc. Bet tad kaut kādā brīdī viņa pazūd. Vai tam ir kāds skaidrojums varbūt? Es tādu citējumu skaidrojumu vai atsaucu kā kaut kādu lēmumu es nespējuši minēt. Es pieņemu, ka sākumā vienkārši kāds nepiefiksēja, ka tas ir, nu, ka tas ir slikti. Jā. Jo pilnīgi skaidrs, ka jau arī no pirmajām Ilūkas ekspedīcijām visām tālākajām dominē 1905. Gads un par etam īstenību otrais pasaules karš. Un tāda sajūta, ka nu, dzīve kaut kur sākās 1905. Gadā, tad tā daļai beidzās, daļai nebeidzās 1906. Gadā. Un tiem, kam nebeidzās, atjaunojās otrā pasaules kara sākumā un pa vidu nekas nebija. Es nezinu, vai bija kaut kāds aizliegums. Domāju, ka nebija. Drīzāk bija tāda. Varbūt arī nesaprašam, ko darīt ar šiem stāstiem, ko darīt ar šiem faktiem un labāk tos nepierakstīt. Un, lai gan cilvēki cenšies arī par to pastāstīt atsevišķos gadījumos, pat uzspieduši folkloristiem šo stāstus. Paldies, mums ir vēl viens jautājums. Man tāds ļoti dīvains jautājums ir. Pēc Pirmā pasaules kara uzreiz izveidojās tā saucamā vecā latviešu strēlnieku biedrība, kuras starp citu vāc atmiņas par Pirmo pasaules karu, ja, un šīs te atmiņas ir saglabājušās. Pēc savas formas viņas arī ļoti līdzīgas un arī sākas, nu, ko mēs varētu teikt, ja reiz bija, reiz dzīvoja, ja, un tā tālāk un tā joprojām. Man tāds jautājums, ja, kur mēs varam novilkt to robežu starp atmiņu žanru un folkloru kā tādu? Jautājums vietā. Jautājums pietiekam arī sarežģīts. Es mēģināju visu laiku ar to tik galā tāpēc, ka es speciāli neizmantoju citās krātuvēs atrodamās intervijas fragmentus, kas neapšaubām ir varbūt arī bagātāk un krāšņāk. Un tīri formāli. Tas, kas ir latviešu folklors krātojas funkcijās un ko ir lākuši latviešu folkloris, tā ir folklora. Es saprotu, ka tā nav ne godīga, ne zināts, ka atbild ne vēl kaut kā savādāk, jā, bet jā, arī šajā referātā bija tāda izmisīga centieni normālu stāstu padarīt par pasaku, tā kā ar to robežu vilkšanu īstenībā ir grūti. Vēl, ja tā arī nedaudz ieskicēja rakstā parādīsies, ceru, ka parādīsies plašāk, es mēģināju to traktēt kā personiskās pieredzes stāstu, par ko, piemēram, Iela uzrakstīja ļoti brīnišķīgu disertāciju un tādā veidā to sasaistīt ar folkloru un izmanto, piemēram, arī šīs teorētiskās atklāsmes, kas ir šajā sakarā. Labi. Komentārs bez jautājuma. Es parasti izmantoju tādu brīnišķīgu folkloristu citāti par to, ka folkloristi nemeklē, vai tas patiešām ir noticis, viņus interesē, kāpēc tas tiek stāstīts. Diemžēl nelēma ir tāda, ka nu, man arī tā pirmā daļa interesē vairāk. Tāpēc tā kā, grūti nokoncentrēties laikam. Paldies, Gati. Paldies. Kā nākamā aicināsim Māru Vīksnu ar referātu ziņas par teicējiem padomu ideoloģijas spoguli. Labdien! Manā referātā aprobežosies arī pētāmais loks tikai ar mūsu padomju laika ekspedīcijām
Un pētīts un domāts ir par to, kā izvēlās teicēju, kas nosaka teicēju izvēlē, vai tās ir šīs prasības svākt 5. Gada notikumus, svākt 2. Pasaules kara atmiņas. Un domājot pa Gata jautājumu, es domāju, ka ļoti izteikti bija tas, ka tieši šajā ar sambainis un ka... Šos stāsts pa pirmo pasaules karu iegūst tie, kam tas arī interesē. Nu, pirmais un galvenais ir norādīt teicēja izcelšanos, nodarbošanos, arī varbūt reliģisko piederību. Un vēl ir tāda lieta, ka ir to, ko dod pierakstītājs, un vēlāk šīs ziņas rādītājā pārvērš reģistrētājs. Un iesākumā Alma Medne Romane vienmēr norāda kalpu kārtas vai saimnieku kārtas. Tad ir ļoti tāda formula izteikta no kalpiem kļūt par jaunsaimniekiem. Un 47. Gadā arī jaunais darba zemnieks un vēl parādās arī grāfa kučieri, šuvējas dzelzceļnieki, iznīcinātāji un viena teicēja norāda, ka vīrs ir strepkūs. Nu, kas ir strepkūs? Viņa saka, nu, viņš ir tāds sargs, tā kā milicis, viņš mūs apsargā. Nu, izrādās šis strepkūs ir no Istrebiķeļa. Diezgan, jāsaka, arī ir tāda norāda vecsaimnieks un ir šis iznīcinātājs arī. 48. Gadā ir jau ļoti bieži sievietēm norāda vīra nodarbošanos. Nu, vai viņi kalēja sievu, vai viņi ir galdnieka sieva, vīrs mūrnieks, mežsargs. Vai nu viņa ir kāda māte vai jūrnieka dēls. 49. Gadā ekspedīcija Ogres pusē un visiem ir skaidrs, kas ir noticis pavasarī. Tādā kopīgā skatījumā jāsaka tā, šajā gadā visi ir kalpa bērni un gandrīz visi teicēji ir sākuši iet ganos 8 gadu vecumā. Un ir jau Irlavā bijis kolhoss jau 48. Gadā, bet Ogrē, Lielvārdē, Skrīveros, tātad tagad galvenā nodarbošanās ir kolhoznieks. Nu tāpat, ja kāds cits amats ir, tad tas ir klētnieks, kalējs vai ne, un arī aizkrauklē kāds bijušais saimnieks ir tapis par brigadieri. Ir ļoti daudz partizānu. Ir ļoti, ļoti daudz partizānu. Un interesanti tas, ka ir arī šajā 49. Gadā vairāk teicēji, kas negrib teikt savu vārdu, negrib sevi atklāt. 50. Gadā parādās strādnieki, jo tā ir ekspedīcija, kurā tiek vākta strādnieku folklora. Mēs esam Līgatnē, papīra fabrikā un ir dažādi ierēģi vēlāk jau arī raksturojums, vai viņš ir stahānovietis, bauskā audēja stahānoviete. 52. Gadā zirkopis, pirmrindnieks. Un ir arī tādi, kā viensētnieks, ir komunistiskās partijas biedrs. Tā alūksnē Jānim Rozenbergam ir tikai Šarlote Kaķīte, nekas cits par viņu nav zināms, kā tikai to, ka viņa ir komunistiskās partijas biedreni. Viņa īsajā biogrāfijā iesākumā. Un otra lieta, kas ir ļoti svarīga pie ziņām par teicēju, ir adrese. Un līdz 49. Gadam vēl Latvijā ir apriņķi un arī pagasta vārdi. Bet jau 50., 51., 52. Galvenā vieta, kas ir kolhoza nosaukums. Un ar šo, ka mazā pagastiņā varēja būt pat 15 kolhozi. Un ka pazūd
šī te vietas precizitāte. Tā ir sastopama un arī, ka norāda lauksaimniecības artēls tāds un tāds, un adresē tas aiziet kā Ļeņina Graustiņa, Staļina Divbērni, Hruščova Incēni, kuros ir dzimis Kārlis Skalbe. Un mums ļoti, ļoti grūti ar šo te administratīvo iedalījumu un ar šīm adresēm darboties vēlāk. Ir arī tāda lieta, ka cenšas teicējām pateikt kaut ko tādu īpašāku, varbūt pieskaņot viņu šodienas tā laika dzīvei. Un te ir teicēja Lavīze Jansone, ko Elza Kokar pierakstījusi 48. gada vasarā Aizupas nespējnieku namā. Nu, interesanti ir viņai tādas ziņas par viņu, ka viņa 4 gadus skolā gājusi, runā franciski, vāciski, 1 gadu strādājusi par palīgu skolotāju, un arī tur dažas tādas izteiksmes viņa izsaka, kāpēc viņai jāstrādā citiem, ja viņai kūtī diezgan daudz lopu. Nu, tātad viņa ir lielsaimnieka meita, bet dziesmas viņa ir iemācījusies no kalpa sievām. Bet nu šī Lavīze Jansone, mēs zinām, ka tā ir Jēkapa Graubiņa mammas jaunākā māsa, un viņa tiešām bija spītīga, diezgan tāda pašapzinīga, bet vai Graubiņa dzimtā dziesmas mācījās no kalpa sievām, es mazliet apšaubu. Un kā tiek raksturots? Nu, te pat ir studente Ausma Briede, satikusi Partordzi, Skomorovsku. Vispār ir diezgan daudz teicēji citautībnieki, un parasti tos pierakstīja Boris Simfantjevs, gan poļus, baltkrievus, lejušus. Arī viņš dažkārt norādīja, ka tas ir vecticībnieks. Un bija arī ienākuši daudz latviešu no Krievijas, un tad bija piezīme, vēl nav iemācījušies runāt latviski. Bet studenta norāda, ka Skomorovska, kas dzīvo pastā, stāstīja par grandiozo Jāņu uzvedumu, jūsmīgi attēloja tautas sajūsmu, kolhoznieku braucienu ar vainagiem uz tautas namu. Tautas plūdas pie tautas nama. Neviens vecs pat nebija palicis aizkrāsnē. Tas viss pierādīja, ka zemnieks viensētnieks ir kļuvis pilnīgi par kolhoznieku. Tātad Jāņu norise parāda to, kā tas varētu tā teikt būt tas kolhoznieks. 52. Gads Ojārs Ambainis. Ojārs Ambainis pieraksta Mariju Dimanti, un te jau jūs redzat šo te problēmu ar adresi. Aknīsts rajons, lauksaimniecības artēls padomju ceļš, Kesteru mājās. Viņi ir dzimusi Bebrenes pagastā, dzīvo šobrīd 10 kilometrs no dzimtās vietas, bet sameklēt Kesteru mājas es nevarēju nevienā pagastā, ne arī kartē. Līdz ar to viņas adrese, viņas dzīves vietas precizitāte mums zūd. Un šeit arī, ja jūs varat salasīt, ir tāds teikums. Dēls ar ģimeni kopš 41. Gada dzīvo Krasnojarskas apgabalā. Tātad ir ļoti daudz tas, ko nedrīkst teikt, ko nesaka pats teicējs un ko arī nepieraksta rakstītājs. Un ļoti klasisks gadījums ir teicēja Almai Ancelānei Elizabete Lukse. Viņa ir dzimusi Bauskas apliņķa Paņemūnas pagastā, izglītība vidusskola, ap 25 gadu vecumu pāriet uz Džūksti, tagad Irlavā, Mūrniekos, materiālu lielāko daļu atceras no Paņemūnas. Teicējai 45 gadi. Elizabetes Lukses ģimenē Alma Ancelāna bija nodzīvojusi 1,5 gadu. Un ja mums bija kalējas sievas un kādas tik sievas, bet neviens nesaka, ka viņa ir mācītāja sieva.
Un Jānis Luksis Džūkstē, tātad, kur nonāk viņa apmēram 25 gadu vecumā, bija tas, kas mācītāja Muižas pagrabos slēpa mūsu folkloras krātuves fondu materiālus. Un Alma Ancelāna tieši bija tā, kas visilgāk bija saistīta ar Lukšiem, kas pavadīja viņus arī vēlāk uz Irlavu. Tātad viņa arī šos cilvēkus ļoti labi pazina. Materiāls ir ļoti bagātīgs, ļoti daudz ir anekdotes un dažādi nostāsti par mācītājiem. Ir arī stāsts par to, kā vācieši ir pieveduši zirgus pie labības statiem un ļāvuši zirgiem ēst labību, un par ko saimnieks ir ļoti bēdājies. Tātad Elizabete Lukse ir stāstījusi tikai un varēja stāstīt tikai par ļaundarībām, ko nodarīja vācieši. Bet Lukses meita Līvija Lukse, ko mēs ar Māru Mendi pierakstījām jau pavisam nesen, stāstīja, kas notika šajā mācītāja Muižas pagrabos, kā tika izdzerti visi vīna krājumi, kā tika izmesti ārā folkloras materiāli, kā tie tika pārvesti uz Irlavas slimnīcu. Un jāsaka, ir tā, liekas, ka Alma Ancelāna ir devusi zvērestu. Viņai ir bijis jāsola čekā, ka viņa nekad par to nerunās un nestāstīs. Tad arī šis pats noslēpumainība ar cilvēkiem izsūtīšanu un ar profesijām. Ernests Strēlīps arī piedalījies Pirmajā pasaules karā kā muziķis un vēlāk ir vadījis orķestri. Viņš ir bijis pagasta vecākais, to mēs pēc materiāliem nevaram uzzināt. Un Mirdz Asara tikai norāda, ka dziesmu teicējs vai ne ir bijis garajā mūžā daudz pārdzīvojis, tomēr vēl saglabājis možumu un dzīves prieku. Strēlību ģimene, viņa māte Anna ir Latviju dainās ar 270 dziesmām. Viņa nomira 48. Gada decembrī, bet viena no meitām Velta bija jau izsūtīta 46. Gadā par savas dienas grāmatas saturu. Tā kā dienas grāmatu rakstīšana, pētīšana ir diezgan sarežģīta lieta un smaga lieta. Un 49. Gadā, protams, izveda visu ģimeni un Veltai atļāva pēc 10 gadu izsūtījumu pievienoties ģimenei Sibīrijā. Nu, Trēlība, Ernesta Trēlība, abas meitas, folklorists 1988. Gadā divos naktī cienāja ar nakts launadziņu. Bet tajā pašā ekspedīcijā, Liepājas ekspedīcijā, profesors Jānis Alberts Jansons, kuram tā bija pēdējā ekspedīcija, savu labāko teicēju Niklau Bētu, kuram viņš dod visas viņas zināmās ziņas, izanalizē viņa stendera ziņu zināšanas, un apraksts ir par to, kā viņš ir dejojis un kā varēja braukt uz Zviedriju, kā bija uzaicinājums uz Itāliju, Ameriku, bet karš to visu nojauca. Un tomēr profesors Jānis Alberts Jansons ir norādījis, ka stāļiniskā antireliģiskā personības kulta laikā arī Bēts ar visu ģimeni piedzīvoja necilvēciskās represijas un tika izsūtīts uz Sibīriju. Tā kā tas bija varbūt, jā, Latgalē atklāja izsūtīšanu. Tur
pieraksta pat kā stāstus, ja, par ciešanām, par moku ceļiem, bet Kurzemē, Vidzemē ļoti, ļoti šis fakts netiek pieminēts. Un mūsu Jāzeps Rudzīts, viņa pētījums par Ilzi Miezoni, viņš saticies ar Ilzes Miezonas abām meitām. Marija ir mūsu folkloras krātuves darbinieca, 6 gadus izskolojusies filoloģijas fakultātē. Viņas māsa Anna beigusi mākslas akadēmiju un šajā te Jāzepa rakstītajā dzīves stāstā ir tas, ka viņa bija skolotāja un tagad kolhozniece Sarkanais stars. Tātad tas jau ir pirms 50 gadiem, 68. Gadā, ja? Nu, Jāzeps neatklāja, kas ir noticis ar abām šīm māsām un kur viņas ir pavadījušas ilgus un garus pēckara gadus. Un kad es vēl vakar zvanīju uz Madonu un prasīju, nu par ko tad tur bija tā izsūtīšana, man Dacis Virgzdiņa atbildēja, nu kā tā varēja neizsūtīt cilvēkus, kam mājās laukos bija klavieres. Tātad, paldies par uzmanību, bet es gribu piebilst, ka tomēr par visām šīm ziņām es varēju informēt tikai tad, ja es esmu bijusi personīgi saistīta ar pēctečiem, ar nu, uzzinu no citiem avotiem, kā tas ir bijis, jo materiāls un ziņas ļoti, ļoti daudz ko slēpj. Paldies! Paldies, Mārai! Latvijas vēstures institūta etnogrāfojam ceļo tāds nostāsts par gadījumu ekspedīcijā, kad viena no etnogrāfēm uzklausot stāstījumu par represijām 41. Gada zīdainī, kurš no vagona tiek nodots radiniekam, atpazīst savu kolēģi. Un viņa izvēlas klusēt, un viņa visus padomju okupācijas laiku viņa ir klusējusi. Es pat īsti nezinu, vai viņa ir runājuši par to, vai viņa ir atklājusi, vai folkloristiem arī ir bijuši tādi gadījumi. Par noklusēšanu? Jā, kad, nu, kad neizstāst. Nu, daudz, nu, jānoklusē, piemēram, kaut vai pašai Almai Ancelānei par šo te periodu Džūkstē Irlavā. Un arī varbūt diezgan daudz noklusēju. Varbūt Vilma Greble arī bija, kas apslēpts tieši tajā liktenī. Nu, jūs te minējāt šo te tādu necilvēcīgo gadījumu, bet ļoti daudz ir šie te partizānu aprakstu. Un 49. Gadā, kad pirmo reizi ekspedīcija ir Antonija Siliņa, viņai viss materiāls ir saistīts tikai ar nostāstiem par Sibīriju, ne par Sibīriju, ne, bet par Salaspili, par Buchenvaldi. Un tad kādā stāstā ir tas, ka partizānu bunkurī ieraudas divi mazi bērni, un māte iebāž viņiem cimdu mutē. Viņai bērni aiziet bojā, bet tiek izglābti 50 partizāni. Nu, tāds stāsts arī folkloras krātuvē. Paldies, vai ir kādi jautājumi? Nebūs jautājums, būs tikai vēl komentārs, jo rakstītu tekstu, rediģēt, tad dokumentējot ir vieglāk, tur tas pārējais neparādās. Bet intervējot par to, kā notika skaņu ieraksti, man tika izstāstīts, ka ir bijusi tāda vienošanās, ka ja cilvēks pēc attiecīgās vērtīgās vienības pēkšņi nejauši vai nu iedziedas ne to vai sāk stāstīt ne to, cilvēks, kurš sēž pie magnetofona bez īpaša norādījuma un aicinājumu klusējot nospiedīs stop. Paldies. Vēl kāds jautājums? Ja nav, teiksim, paldies Mārai un aicināsim Gunti Pakalni. Ar referātu padomu laika latviešu pasaku grāmatu. Jā.
Ja darbojušās personas man pa daļai būs tās pašas, kas iepriekšējā, tikai citās lomās. Protams, tēma man ir tik plaša, ka es viņu mēģināju kaut kā sašaurināt, un es ar šo laiku posmu tikai sāku darboties, tā kā tās ir tāda mēģināšana norientēties tēmā vispār. Savu stāstu es sākušu ar vienu dāvanu. No kolēģis Vilmas Greblis, spriežot pēc viņas miršanas gada, tas varētu būt jau stipri sen, es saņēmu dāvanā vienu pasaku grāmatu. Toreiz man tā likās mazliet dīvaini, es viņu noliku vienkārši plauktā vēlākam laikam. Tagad ir pagājis laiks, es esmu ar savu pētniecisko darbību nosedzis gandrīz visu latviešu pasaku publicēšanas vēsturi, un par visiem šīm personām man ir vai no konferenču referāti, vai publikācijas, vai vismaz skaidrs viedoklis. Starp kungiem gan ir viena noslēpumaina dāma, kurš viņu pazīst? Jā, Alma Mednetā ir, jā. Tomēr, jā. Mhm. Jo bija ļoti grūti tikt pie īstās bildes, un es tiešām nezinu, kādu viņu izskatās. Jā. Alma Mednetā tad. Padomu laikam es pievērsu mazliet mazāk uzmanības, bet nu arī par to man šis tas jau pētīts ir. Salīdzinājumā ar iepriekšējiem laikiem pasaku ziņā padomu laiks izskatās mazliet nožēlojami. Tur nav tādu lielu krājumu, kāda bija Lerhim Puškaitim, kāda bija Pēteršim Šmitam ar 15 sējumiem. Padomu laikā iznāk visai necieli izskata pasaku izlases. Bez avotu novārādēm vai šīs avotu norādes ir maksimāli saspiesti sīkiem burtiņiem, bez pasaku komentāriem, pēcvārdi vai ievadi ir zinātniski garlaicīgi, un pasaku varianti nav publicēti, un bieži vienā no grāmatā atkārtojas vienas un tās pašas pasakas. Es mēģināšu savā referātā pievērst uzmanību tām dažām pasaku izlasēm, kas nospraudu tādas kā robežu stabiņas un iedibināja tradīciju, kāpēc šādi pasaku publicējumi mums padomu laikā bija. Un pievērsīšos tieši tiem kolēģiem, kas bija kā profesionāli folkloristi. Vēl viens dāvinājums no Vilmas Greblis netiešāk. Nozarē ļoti svarīgi ir bibliogrāfija, un Vilma Grebele ir pamatīgi strādājis, diemžēl neviens to neturpina, un ir vēstītājs folklorā arī par padomu laiku līdz 77. Gadam bibliogrāfija. Tāpat šajā žanra stils ir kārtīgi visu tā laika folkloristu bibliogrāfijas detalizēt, un latviešu pasaku tulkoju bibliogrāfiju līdz tam laikam, kamēr iznāca šī Folkļorbaltskihna Rodova arī šeit ir. Tā kā materiāls pētniekiem ir sagatavots. Kāda ir šī Grebels bibliogrāfija? Redzat, ka tur ir pat informācija par tirāžu, un padomu laikā pasaku grāmatas iznāca latviski desmitiem tūkstošu tirāžā, un ja tas bija krievu valodā, tās bija pat vairāku simtu tūkstošu tirāžā, nu, atbildība. Un te var redzēt, ka arī ir recenzijas un papildus informācija par šo pasaku grāmatu dzīvi periodikā vismaz, ja? Un te ir šī otra, šī žanra stils bibliogrāfija par Niedri, kas būs arī tālāk mums viena no personām šai stāstā. Pavediena rokā par šo laiku man pasaka grāmatā, man iedevojā ar Sambainis, tā ir viena koncentrēta lapus viņa folkloristikas vēsturē. Viņš stāst par pirmajām pēckara pasaka izlasēm, pasaks par kungiem Niedris un kungs dabū pērienu Alma Medina romāne. Abas krājumas vieno tematiku un adresātas, bet atšķir pieeja folkloras materiāla literārās apdaras problēmai. Rodas jautājumi par līdz šim nepublicētu mutvārdu prozas atcerējumu rediģēšanas robežām, ņemot vērā gan publicējumu profilu un adresātu, gan arī apstākli, ka arhīvu pierakstos iespējām lielāk vai mazāk apmēr neprecizitātes un tā tālāk. Un Jānis Niedri savos krājumos arī norāda, ka viņš ir apstrādājis pasakas, bet rodās jautājums, vai tik lielā zinātniskā izdevumā pienāktos šādus tekstus apstrādāt. Tālāk Ambainis raksta, ka šī diskusija turpinājās ar Grebels sastādīto izlase Zelta tīnīti par sastādītājiem vēl mazliet vēlāk. Un tad vienojās, ka sekojušos Zinātņu akadēmijas folkloristu sagatavoties pasaku izdevumos, šis princips realizēts ar minimālām, galvenkārt, valodnieciski rakstura atkāpēm,
bet literārās apdaras pasaku, lai publicē citas izdevniecības, kas nepretendē būt zinātniskas izdevniecības. Un tālāk viņš raksta arī pār šīm pasaku izlasēm, kur viņš pats ir darbojies klāt. 56. Gada pasaku izlase, kur jau vienojās par tiem tekstu publicēšanas principiem, kāda bija būtība arī līdz padomu laika beigām. Ko Ambains pastāsta, ko viņš nepastāsta? Mēģināsim salīdzināt konkrētus tekstus. Niedras krājums, 45. Gads, veikli izdots ar Zeberiņu, viņam tolaik arī jau vairāk citas pasaku grāmatas arī paša apdarē. Bildes ir, satura rādītājs ir, avot norādes nav, bet tas netraucē, protams, tekstu sameklēt Šmita krājumu digitālajā versijā. Reiz bijis nejauks kungs ir vecajā publicējumā, viņam nepietiek, viņš uzraksta, reiz bija nejauks vācu kungs. Šis naids pret vāciešiem, latvietim vajag ienaidnieku tēlu, un padomu laiku sākumā šis ienaidnieku tēls bija ļoti dzīvs. Tālāk ir tāds dīvains gadījums, kad kunga dēls neizturēja ļaužu pēršanu, un pats pieteicās, ka visu pērienu, lai viņš saņem pats to, kas pienāk, un kungs no to visu redzot ir nomiris, ja? Bet Niedra to pasaukumu stāstu izgroza pavisam savādāk. Ja bagātie, tad viņiem ir jābūt sliktajiem, arī ja viņš kaut ko labi dara. Un otrs, ka viņš met ārā reliģijas saistītās tēmas, tur ir stāsts par to ceļojumu viņā saulē, kur redz dažādas sodas un atgriežās pēc vairākiem simtu gadiem, bet iešana pie mācītāja, protams, Niedri ir izmetis ārā. Jo tas ir saistīts ar reliģiskiem motīviem, kas padomu laikam acīm redzot nepiederas. Cita līdzīga pasaka, vairākas pasakas ir par muzikantu, atkal reliģiskais tiek ārā, un otrs, ko Niedri ir izmetis, ka nevar būt, ka sliktie kapitālisti vai feudāļi muzikantam par to samaksā. Līdzīgi ir arī teika par to Bauskas pildrupu muzikantu, kurām arī ir izmests beigās ārā, ka tās lapas, ko viņš ir paņēmis pārvērtušās pa naudas, nu nevar būt, ka kungs samaksā godīgi par darbu. Tālāk Lerha Puškājuša ļoti populārā pasaka par puisi sliņķi un par runci, kurš no viņiem ir slinkāks. Viņš pastiprina tā sacīt, ja kungs, ja dos Puškājuša versijā dos abiem mūžmaiz, ja viņi izdarīs, Niedrem vajag pielikt klāt, ka ja neizdarīs, tad nāvis sodu. Ja? Nu, it kā pasaka tradīcijā tā ir, bet vai zinātniskā publicējumā. Ja? Un arī nobeigums tiek pamatīgi pārveidots, ka Puškaits tā mazliet ironiski, nu, kas viņš pa vagaru, ja viņš sliņķis, bet Niedre ir pagriezt pataisis viņu par īstu ļaužu kalpinātāju. Ja? Un gandrīz katrā tekstā mēs visādi šādas pārveidojumus varam atrast. Līdzīgi tas turpinājās šai setrusējuma izlasē, ko Ambainis arī min, izskats viņai ir zolīdāks, jo te katram tekstam ir avota norādes diezgan pamatīgas, un vismaz daži sējumi izceļās ar to, kā nevienā citā padomu laiku pasaka grāmatā nav ir izmantot ārkārtīgi daudz arhīvu materiālu, kuri vairāk nekā pārpublicētie. Parasti viss šīs izlases ir iepriekšējo tekstu labāko, jau citu atrasto labāko tekstu pārpublicējumu. Niedri veido arī diezgan interesantu klasifikācijas sistēmu, nu varbūt negloži orģinālu. Tekstus es neatradu īsti tādus atmaskojošus šeit, man vienkārši te bija ar laiku to darboties, kamēr man paliks skaidrs, kurā virzienā vispār braukt. Ja? Bet arī mēs varam redzēt, ka viņš ir diezgan ķēpājies, diezgan svītrojis, un tā nav tikai literārā redakcija, bet arī tā varētu būt jau ideoloģiski. Pavisam citāda grāmata ir šī Zelta tīnīte. Sastādītā ir uzrādīta Vilma Grebli, bet nu ir zināms, ka Jānis Alberts Jansons bija sastādītājs, bet viņš bija tādā nežēlastībā tolaik pateicoties Niedras daudzajām publikācijām, kur viņš zākāja Birkertu, zākāja visu buržuāzisko zinātni, un kā viņu nevarēja uzrādīt kā grāmatas sastādītāju. Kopumā grāmata izskatās apbrīnojami nepolitiska. Nav tur vairs kungi kā galvenie ļaundari, ir daudzas skaistas pasakas, ir skaistas sūniņa ilustrācijas, gan stilistiski mazliet vienveidīgas, teiksim šīs, ja, vai arī noteikti vajag fonā kaut kur kalnu, un kungi nav attēloti kā kaut kādi muļķi vai kaut kādi ļaunie, ja, viņi arī ir vienkārši cilvēki vai saimnieks, kurš tur sauli. Kā ar tekstiem?
Annas Baugas literārā redakcija. Literatūra.lv mēs varam lasīt par šīs tulkotājas daudzajiem nopelniem, ko viņi viss ir darījis pirms un pēc kara tulkojis kādas grāmatas. Bet šeit izskatās, ka viņai vienkārši ir, viņa saprot, ja viņai ir samaksāts, tad viņai pa tiem tekstiem ir jāpaķēpājas. Un tad viņi mēģina tuvināt viņas literārai valodai, var redzēt, ka pasakas sākumā un beigās ir vairāk labots, pa vidu mazāk, un es nekādus tādus īsti konsekventus principus, kā viņi ir tekstus labojusi, neatradu. Vienkārši viņi ir jātuvina mūsdienu literārai valodai, un viņai alga par savu darbu ir jāpaņem, ja? Jāsaņem, bet te teiksim, ja Lerha Puškaiša, pasakā par to sprīdīt, viņš kliedz varde, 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 lai ienaidnieku aizītu. Baugā ienaidnieki ir daudz skaitlī, un viņš kliedz pavisam citu tekstu, uz cirtien 100, uz vēlien 1000. Un, ja tie ienaidnieki domā Puškaiša variantā, tas cits nav kā eņģelīts no debesīm nonācis, tad Baugā ir tas ar velnu uz vienas rokas, labs nav gaidāms. Un gandrīz katra pasaka ir šādi izķēpāta. Protams, cilvēki, kas neredz to pirmā votu tekstu, viņi atpazīst, un sižet viņi atpazīst, bet nu, tas vairs nav tas Lerha Puškaiša vai kāda cita teksts. Ja? Te ir pasaka par Čiku, kādu viņi ir Švita krājumā paņemti no Puškaita, kā viņi ir rediģējis Niedri un kā ir rediģējis Baugam. Atšķirības nav lielas, bet tur, teiksim, Baugi jau ir izmetus ārā, ka kungs nopelni karietē sēdēdams vairāk nekā kalējas strādādams. Ja? Un tāpat arī kaut kādas niansītas tiek pamainītas. Un te ir šī izlase, kur, kā Ambainis teica, 5A sastādītājos. Mirdzai Asarēs neatrada bildi, man varbūt kāds varētu palīdzēt. Un te ienāk folkloras krātuvē jauna paudze, un kā viņi sāk, tā viņi arī dara visu padomu laiku. Ambains raksta pasaka grāmatām ievadus, Arais ir viens no galvenajiem kārtotājiem. Pirmā grāmata, kur arī Pāvils Šēdhofs ilustrē, viena no retajām grāmatām, kuri norādīja avotu, šajā tradīcijā arvien avotu norādes kļūst arvien grūtāk pamanāms, arvien sīkākiem burtiņiem, ja vispār ir. Kaut gan šī izlasē vēl ļoti daudz, kas ir ņemts arī no tā paša kritizētā Niedras krājuma. Ambaņa ievads, un Pāvils Šēnhofs ir pirmā grāmata, kur viņš ir pasaku ilustrātors, kas arī turpinās cauri visus padomu laikus viņa ilustrācijas šie pirmie lielie burti, un te viņš pat ir zīmējis akvarēļus. Varam redzēt, kā, protams, ir, ka Šēnhofam arī, ka tie kungi ļaunie, sadzīvus pasaku ļaunie muļķi, tie ir jātālo kariķēti, jā, un... Un tur nu neko nevar darīt. Vispār var ņemt likt ilustrācijas katrai pasakai virzienā, un te ir labie, protams, attēlot. Ja? Un tad nākošā, kas ir lielākā padomu laiku pasaka izlase, ko liek tā sacīt, padomu laikiem bija jādara savādāk nekā to darīja buržāziskā zinātne. Ja? Ja, teiksim, pirmskara laikā būtu bijuši šādas pasaka izlases, tad varbūt mums šis Pēter Šmita krājumam līdzīgais krājums būtu tapis pēckara laikā, bet bija jādara savādāk. Ja? Un šīs trīs mazās grāmatiņas ir lielākais padomu laiku pasaku publicējums. Visu cieņu Kārlim Arām viņš tiešām ir strādājis un pārzinājis arhīvu materiālu un liekas, ka šī laikā folkloras krātuvē notika arī jau tā lielā pārakstīšana un bija kartoteika, kur viņš varēja kartotekā pa pasaku numuriem šķirstīt visus arhīvu materiālus vienkopus, tāpēc viņš varēja uztaisīt reprezentantīvu izlasi, ja. Ieskatā vairāk tikai šīs titullapas, tā ir arī mana bērnības grāmata, un bērnības grāmatas ir īpašs temats, mēs nevaram visu mūžu uz viņām objektīvi skatīties. Arī tipiskā Ambaiņa piezīme par tekstu rediģēšanas principiem ievada beigās arī šī tradīcija tiek turpināta. Avoti norādītas ļoti kompaktās, un vienkārši šī Šēnhofa ilustrācija pasauli, kas, protams, parāda noteikti laika domāšanu. Ja? Ilustrācijas atmasko tā laika redzējumu uz pasakām. Ja? Un tur ir gan šī koka pasauli, bet tagad ar savu dzīves pieredzi ieskatoties, liekas, ka Šēnhofs tur ir sazīmējis diezgan daudz sev pazīstams cilvēkus. Un viņas nav tik ilustratīvas vai tik dekoratīvas kā sākumā. Tas viss liekas. Protams, ļaunie ir jātēlo kā ļaunie, un sievietes ir jātēlo kā sievietes. Ja? Vēl tur varētu pētīt ļoti daudz ko.
kas bija iemesls, kāpēc Niedrie un citi tajā laikā tik radoši rediģēja pasakas, vai tas bija saistīts ar šo padomu laiku sākuma ideju, ka katrs var būt folkloras radītājs, un tāpēc neizdevušie dzejnieki mums stiepus folkloras krātuvus savus dzejoļus, un es atceros kolēģi stāstu, cik grūti bija no tā visa atkauties. Ja? Varētu detalizētāk rakti cauri tekstu atlases principus, bet tas nozīmē iziet pa pēdām. Teiksim, Kārli Marājam, es izdarīju to, kā viņš džūksts pasakām, kurus tekstus viņš ir ņēmis, kurus ne, un mēģinājis saprast tos principus. Ja? Bet tā ir diezgan liela ņemšanās. Bet arā es pats arī teicu, ka nu, izdevniecības jau prasot, lai nav tās avotu norādes, un viņas jau gribot tās pašas pasakas, nevis kādas citas pasakas. Un tā izlase no izlases bija drukāts viens un tās pašas, un reti, kurš zināja, ka ir tāds Pēters Šmita krājums ar ļoti daudziem citiem interesantiem pasaku variantiem. Ja? Varētu analizēt arī priekšvārdus, kā attīstās ideja. Man noslēpums ir, kā Niedriem izdevās tik briesmīgi iebaidīt Ojauru Ambaini, ka viņš kategoriski izvārījās atklāt mums, ka arī citām tautām ir līdzīgas pasakas. Viņš to tik apslēpt, un viņš runāja, it kā tas viss būtu šī pasaku vēsturi būtu notikusi Latvijas iekšienē, latviešu tautas iekšienē, runājot par tautu tā nenoteikti, ja, un abrīnojam viņam, tas ir izdevies, un cik lielā mērā viņš nobremzēja vispār kaut kādu starptautisko salīdzinošo pasaku pētniecību. Bet spieļauj, tās visas bija arī Niedris laika traumas, jo tieši Pēters Šmits un Bērskal un šī salīdzinošā pētniecība tika lamāta kā ienaidnieks un ka mūsu jaunā zinātne darīs savādāk. Ja? Varētu pētīt arī daudzas citas lietas. Piemēram, jautājums vienīgā padomu laika pasaka grāmata, kas ir sakārtota pēc starptautiskās pasaka numerācijas sistēmas, ir Kārļa Arāja Džūkstas pasakas. Pārējām visām acīm redzot šī kapitalistiskā sistēma bija bīstami pielietot. Ja? Bet ir viena pasaku izlase, kas tomēr kaut cik atbilst kritērijiem. Vienīgā problēma, ka viņa nav latviešu valodā. Un tā ir Ojāra Ambaiņa sastādītā vāciski pasaku izlase, kas arī tika publicēta ļoti lielā tirāžā vairākas atkārtojuma Demokrātiskā republikā un pēc tam arī Federatīvajā Vācijā šai pasaules slavenā pasaku. Un Ojārs, viņš parādīja, ja vajag, tad viņš var, viņš ir pasaku vecis. Un katrai pasakā ir komentāri, vienīgā padomu laiku pasaka grāmata, kur katrai pasakā ir kompetenti komentāri, ja, un tipu numuri, protams. Un te atkal ir šis stāsts, ka tā grāmata, kas tagad manā plauktā kadreiz ir Grebeli tāpat saņēmus no Ojāra Ambaiņa, tā kā grāmatas ceļo un dara labus darbus. Arājs, kā pasaku vecis, tajā pašā 77. Gadā lika pretī otru grāmatu, kas arī latviešu pasaku, teiksim, folkloristikā, manuprāt, nav īsti novērtēts šis pasaku tipu rādītājs. Ja citu tautu pasaku rādītājiem lielākoties ir publikācijas, šeit ir visi fondu numuri. Nu, protams, viņš turpināja Almas Mednes iesākt to darbu un to godam pabeidz. Ja? Kāda ir morāla šādam stāstam? Pirmkārt, stāsts par atbildību. Es pieļauju, tie cilvēki sajūt atbildību. Pasaku grāmatas padomu laikā bija retas šīs lielās pamatīgās. Un viņiem bija arī bailes par savu karjeru, un tāpēc viņi labāk tādus bīstamākus tekstus tur iekšā nelika, lai viss ir gludi un pa smuko. Ja? Bet viņi ļoti lielā mērā ietekmēja mūsu priekšstats par to, kāda ir folklore, ka pasakām nav variantu, ja? Ka pasakas ir tikai latviešu vidē, ja? Ka pasakas ir ļoti sociāli angažētas, un ka tur, teiksim, darba tauta cīnās ar saviem visādiem attiecīgā laika ienaidniekiem un tā tālāk. Ja? Otra morāla no stāsta, kā pasaku grāmatu taisīšana nav tik viegla lieta, kā liekas. Nepietiek paņemt vienu pasaciņu vai daļas no grāmatas, kur ir rakstīts iekšu virsū latviešu tautas pasakas, un tad piezīmēt jaunas bildes un pārdot viņu pa smuku naudu. Jo katram šim tekstam ir vēsturi, un ir vērts to vēsturi paskatīties apakaļ, kā šo tekstu kurā laikā rediģējuši, jā, lai tu neiekrist kaut kādās muļķīgās lamatās. Un trešā morāla, ka ir vērts dāvināt vecas grāmatas jaunajiem kolēģiem. Un mēs varam padomāt, kurus mēs varētu uzdāvināt viņiem tā, lai viņiem tur būtu kāds jautājums, ko pēc gadiem viņi varētu risināt. Paldies! Paldies, Guntim! Vai ir kādi jautājumi? Jā.
kā zināms, jau Anna Bērskalna izcēlās ar ķecerību, ka pateica, ka barons nav ideālais redaktors. Kā ar tavu godājamo radinieku Lerhu Puškaiti? Vai tu esi ievērojis pie viņa kādus redakcijas gadījumus? Nu, ar Puškaiti laimējies tādā ziņā, ka gandrīz viss folkloras materiāli, ko viņš saņēma Pirmā pasaules kara laikā, tika izmantot krāšņu iekurināšanai, man nav ar ko salīdzināt. Ja? Bet nu, šis tas ir palicis, un par to ir Māra Vīksne pētījis, kā viņš ir tulkojis atpakaļ brīvzemnieku pasakas no krievu valodas. Bet nu, viņam bija pasaku izjūta, un tieši tāpēc daudz šīs pasakas ir nokļuvušas pasaku izlasēs tieši caur viņu rokām, jo viņam bija šī pasaku izjūta. Un otrs, ka viņš varēja savus literārās tieksmes sublimēt literārā darbībā, kas vienam otram folkloristu, folkloras publicēksim Kresliņu Jāniem, viņam likās, ka viss viņš ieliks savos teiku pierakstos. Ja? Bet tur ir ko rakt. Ja? Tāpat kā es stāstīju par Pēteru Šmitu, protams, kā viņš ir rediģējis tekstus, bet viņam bija skaidri principi, bet nu, es gaidu, kad mēs tiksim pie tā, kad varēs tāpat kā Dainas kapī salīdzināt Pēteru Šmitu publicēto un rokrakstus. Paldies! Paldies. Tā, vai tev sanāca arī pastīties, vai tas ir ar mūsu institūta starpniecību noticis pasaku izdevumi krievu valodā? Ja nemaldos, tas bija 40. 50. Gados viens no pirmajiem vispār darbiem, ko mēs veicām, kad bija veikti tulkojumi, un kādas bija tajos tās atlases un rediģēšanas prakses? Gribas bibliogrāfija, tas diezgan skaidri redzams. Visas šīs lielās izlases tika tulkotas krievu valodā, no turienes ņemti materiāli citam. Par Niedras izlases vēl ir interesanta Greblītes piezīme, ka arī šo Niedras tekstu tālāk ir literāri pārstrādājis, pārstāstījis vēl viens krievu autors, kas to ir tulkojumi veicis. Ja? Bet katrā ziņā, kā mūsējie padarīja, tas tika pārtulkots un aizgāja pasaulē. Jo. Paldies, vēl kāds jautājums? Tad es uzjautāšu, izmantojot dienesta stāvokli. Kā referātā minētās teksta redakcijas, tā ir tā kā zinātnieku pašiniciatīva vai var atrast kaut kādas instrukcijas, norādes no zinātņu akadēmijas, no partijas, nu, kaut kādu oficiālu dokumentu, ka teksti jārediģē un kas ir jāatstāj un kas būtu jāņem ārā? Es varētu atbildīt, ka anekdotē par to vēl zinātnieku strīdas, ja? Bet nu, es pieļauju, ka tālāk raktu labs jautājums, man tam ir jāmeklē atbildi. Kaut kas jau lielās līnijās, protams, tika dots, ko vajag, ko nevajag arī kādus tekstus atlasīt. Ja? Un, bet nu, kaut kāda tur pašcensūra un privāta iniciatīva, protams, arī bija. Viss kopā, jo es saprotu, ka arī šī izdevuma tika apspriesti, un mēs varam raktu meklēt protokolus, kā tur viss par to tika runāts pirms publicēšanas. Paldies. Paldies, Gunti. Un kā nākamu aicinu Aigaru Lielbārdi, referātu latviešu buramvārdi, atļautais un aizliegtais. Cum. Labdien. Runājot par buramvārdiem, šodien es mazliet tā kā paplašināšu šo tēmu, ne tikai skaršu padomu laiku, bet arī mazliet atpakaļ vēsturē, jo buramvārdi savā ziņā un arī tautas medicīna, kam es vairāk pievērsīšos, ir bijusi caur laikiem dažādos gadsimtos lielā mērā varas opozīcijai. Un, kā mēs zinām, tad buramvārdi un tautas medicīna ir savstarpēji ļoti saistīti cieši, lai arī šķirti žanri folkloristikā, un arī divas personas, par kurām es runāšu, būs tieši saistītas ar tautas medicīnu. Un, atskatoties vēsturē,
kā jau minēja, buramvārdu tradīcija ilgus gadsimtus no dažādām varām bijusi ietekmēta dažādos laikos, normēta un pat aizliegta. Un jau sākot ar agrīnās kristietības ienākšanu Latvijā 12. Gadsimtā un līdz pat reformācijai, vēsturei savotos salīdzinoši maz sniedz ziņas par tiešu vietējo maztautu vārdošanas tradīciju vai tautas medicīnas apkarošanu. Tā drīzāk ir divu tradīciju līdzās pastāvēšana, jo gan vietējo maztautu, gan agrīno kristiešu izpratne par buramvārdu nozīmību, to pielietojumu, domājums bija līdzīga. Tas ir tika uzskatīts, ka tā ir nozīmīga dziedināšanas daļa. Un domājams arī, ka vietējie ļaudis, tāpat kā katoļu mūki, ārstniecībā izmantoja buramvārdos. Un tādajādi vēlākos gadsimtos pastāvot mijiedarbībai starp šīm divām kultūrām. Un šeit jūs redzat no Indriķa hronikas citātu, kas brālis Teodoriks ir pirmais vārdā nosauktais vai zināmais, var teikt, dziednieks, un šeit arī ir aprakstīts tas, ka Teodoriks īsti arī varbūt nav pārzinājis dažādu zāļu lietojumu, bet piesaucot tātad Dievu vārdu, dziedinājis gara un miesas slimības. Un situācija mainījās līdz ar reformācijas izplatību Eiropā, un teritorijas, kas nokļuva luterānisma ietekmē, buramvāru tradīcija nonāca maģijas statusā. Tas ir nepareizā pretstatā oficiālajai reliģijai. Līdz ar to arī ierobežojama un apkarojama. Šāda vēršanās pret tautas tradīcijām no baznīcas pārstāvju puses bija iespējama, jo gan reliģija, gan vara bija vienots institūts. Un jau Lībju igauņu tiesībās, kur senāko redakciju vēsturnieks Indriķa Šterns attiecina uz 13. Gadsimtu, buriem bija paredzēts sots sadedzināšana uz sārta. Taču vēsturnieks Arveč Švāber norādījis, ka vēlākajos gadsimtos, tas ir 15. 16. Gadsimtā, rakstveži un tiesneši, pārakstot senākus likuma tekstus, pievienoja tiem jaunas normas, kādas nebija pirmstekstos. Un domājams, ka arī šāda tiesisko normu jaunievedumi, tas ir noziegumi pret reliģiju, ir attiecināmi tātad kā jaunievedums uz jau minētajām Lībju igauņu tiesībām. Savukārt Rīgas pārstrādātajos statūtos, kas tapuši 13. 14. Gadsimta mijā, un vēlākajos gados papildināt ar jaunām tiesību normām, proti sadedzināšana uz sārta bija paredzēta ne tikai ķeceriem un buriem, bet arī neticīgajiem. Citējot, ja kā cilvēks bija neticīgs vai nodarbojas ar buršanu vai indēšanu, tad viņu sadedzina uz sārta. Tomēr raganprāvas Latvijas teritoriju sasniedza salīdzinoši vēlu. Livonijā raganprāvas sākās 16. vai tātad 16. Gadsimta vidū, tas ir pēc reformācijas, bet maksimums sasniedza 17. Gadsimtā. Un pirmā zināmā tātad raganprāva notika 1559. Gadā Grobiņā, bet pēdējo reizi ragana sodīta vai sadedzināta sārtā 1721. Gadā Kurzemē. Un apzīmējams ragana burvi šajā periodā jāskata būtu gan reliģijas kontekstā, gan arī jāņem vērā tas, ka apsūdzības nereti pamatojās savstarpējās nesaskaņās un laicīgu rēķinu kārtošanā, uz ko arī norādīs to starp Alvils Augstkalns pētot raganprāvas Latvijā. Luterānisms ievies izmaiņas arī katolicismā, un jo īpaši iezīmīga bija jezuītu ordeņa rašanās 1534. Gadā, kas notika gandrīz vienlaikus ar reformāciju.
Un jezuītu loma un ietekme katoļu baznīcā, tās iespējas uz citiem ordeņu mūku ordeņiem bija ļoti nozīmīga, un jezuīti arī ietekme bija uz valstu vadībām, kā arī popularitāte vienkāršo ļaužu vidū. Jezuīti nostiprināja iepriekš lietoto dziedniecības praksi, tas ir dažādu aizbildņu, svēto tēlu pielūkšanu, apsvētītu vaska figūru, sāls, ūdens, dažādu svēto relikviju lietošanu dziedniecībā. Taču no otras puses jezuīti arī centās panākt monopolu attiecībā uz dziedniecisko vielu, lietu izmantojumu 16. 17. Gadsimta mijā. Jezuīti teorētiķis šeit jūs redzat. Dažus citātus Martins Del Rio publicēja apcerējumu par reliģijas un maģijas, var teikt, izmeklēšanu, apkarošanu, kas vēlākos gados kļuva par izplatītu izdevumu un vērā ņemamu teorētisku darbu. Tātad viņš norādīja, ka dziedināšanā izmantojamas vien tikai katoļu apsvētītas lietas, vasks, sveces un tā tālāk, sāls un no jezuītu anālēm Latvijas teritorijā mēs uzzinām to, ka šāda apsvētīšana lieta izmantošana notikusi un arī anālēs teica, ka pēc kā arī ļaudis atgūši gan gara un arī miesas veselību. Tādēļ arī saprotam ir jezuīti centība apkarojot tautas reliģijas izpausmes arī Latvijas teritorijā, taču jezuītis nenonāca līdz miesas sodiem atšķirībā no luterāņu teritorijās, no prakses luterāņu teritorijās. Arī Ludvigs Adabovičs apkopoja 17. 18. Gadsimta vidzemes baznīcu vizitācijas protokols, norāda, ka vēl 18. Gadsimtā tāpat ļaudis ir šīte katoļu iepriekš iedibinātā prakse bijusi diezgan izplatīta, piemēram, vaska figūra, naudas, sveču dzies, ziedojumi un arī dažāda veida ārstniecība. Un turpinot mazliet uz priekšu, šeit ir mazs uzdevums atpazīt, kas šis ir. Teikšu priekšā, tas ir viens no populārākajiem asinsādarētājiem Latvijā 19. Gadsimtā iespējams. Un tātad gan Latvijā, gan citur Eiropā arī dziedniecību viduslaikos nodarbojās kā bārdziņi, tā arī mūki. Un Rīgā 15. Gadsimtā bārdziņa amats bija viens no trim amatiem, starp kuriem arī bija linaudēji, pirtnieku un asinslaidēju, ko uzskatīja par kauna amatiem un galvenokārt bija nevācu amatnieku pārziņām. Bārdziņu darbību regulēja šrāga, tātad amata aprakst, ko apstiprināja Rīgas rāte, un tāpat arī šī šrāgas noteica kādā veidā vai ko drīkst darīt šie te ādarētāji, piemēram, asins nedrīkst izliet pilsētā uz ielas. Un šādi asins ādarēšanas naži, jeb āderi cirtņi, tika atrasti arheoloģiskojos izrakumos jau 10. 12. Gadsimts dažādās Latvijas vietās, Daugmalē, Kīšu kalnā, kas ir pie Ludzes un arī citur. Un tāpat arī Pēteris Ernests Vilde, latviešu ārstē, 1768. Gadā raksta, tā asins laišana, citēju, ir viens ieradums jūsu vidū vāja laikā. Ja tev kāda uznākšana, ja sirds metās sāpēt, knaši asins jālaiš, kaist galva, tvīkst kauli, ir asins laišana tavs atbalsts. Tātad šis te populārais asins laidējs, vai ādarētājs ir no mērnieku laikiem, Tenis Gaitiņš, vairāk par viņu šajā romānā. Jā, un pirtnieku amats Rīgā nebija vācu amats, un pirtī latviešu kultūrā, kā to atklāja folkloras materiāli, tautas dziesmas ticējumi, tautas medicīna bija un joprojām ir, arī mūsdienās ierādīta nozīmīga vieta. Un
Šeit arī tātad Pētera Ernesta Vildes latviešu ārstiem mēs redzam saskaris starp tautas tradīciju, tautas medicīnu un jau klasiskās medicīnas ietekmi. Un, lai arī 19. Gadsimta beigās un otrajā pusē latviešu buramvārdiem un ziedniecības paņēmieni tika pievērsta pietniecisku uzmanību šeit uzsverot Friča brīvzemnieka Jākaba Augšņa zinātnisko devumu, šo tradīciju izpētē par vienu no cīņas ieročiem pret tā, kļuva pret pūšļotājiem 19. Gadsimtā kļuva periodika. Un tā. Kas te notika? Labi. Citēju Šķerberga 1868. Gadā latviešu avīzēs publicētā rakstā norādīja, ka visādā mājaņa ticība, buršana, zīlēšana, novārdošana, appūšļošana un šādi tādi pesteļu darbi nav nekas vairāk kā svēta dieva vārda pūgošana. Un arī vārdotāju darbības vērtējumu no klasiskās medicīnas skatu punkta 20. Gadsimta 20. Gados sniedz arī medicīnas doktora Jāņa Kocera 1928. Gadā pētījums par un arī vēlāk publicējums ar nosaukumu ārstniecības pūšļotāja Latvijā. Lai arī šajā rakstā autors galvenokārt centās atmaskot pūšļotājus un raksta beigās arī apkopojas padomus, kā tos izskaust, tomēr tajā sniegta arī detalizēta informācija par pūšļotāju tautību, izglītību, vecumu, sociālo stāvokli un darbības tātad vai pūšļošanas veidiem. Un šajos 20. Gadsimtos Kocers piepalīdzot saviem kolēģiem lauku rajonos uzskaitīja 272 pūšļotājus. Un arī, lai arī Kocers aizrādīja uz šo te pūšļošanas prakses slikto iespaidu un pūšļotāju neizglītotību, tad tomēr arī šeit saskatāma ir konkurence profesionālajiem ārstiem, ja tā var teikt, jo tie tiekot, kā arī Kocers norāda, izkonkurēti. Kā mēs zinām, savukārt folkloristikā starpkaru periods bija pētniecībai, var teikt, ziedu laiks, kas krasi mainījās pēc otrā pasaules kara, jo pētījumi, buramvārdu pētījumi līdz pat atmodas laikam, tātad 1986. Gadam, kad pētniecībai šī žanra izpētēja pievērsās Edīte Olupe, viņa arī ir šeit, Edīte. Jā. Tā nepastāvēja šī pētniecība, jo tā neatbilda padomju sistēmas ideoloģijai, kas paredzēja mājaticības un ar reliģiju saistītu zināšanu izskaušanu gan no sabiedrības apziņas un ieradumiem, gan arī no zinātniskiem darbiem. Ideoloģisku uzstādījumu, kas vēlāk tika attiecināta arī uz pētniecību padomju periodā Latvijā sākotne, manuprāt, un varbūt ne tikai, ir meklējama jau iedibinātās tradīcijās padomju savienībā, un viens no tādiem ir būtisks, nozīmīgs punkts 1930. Gadā notikušais padomju savienības rakstnieku kongress, kur lielā mērā arī tika noteikti ideoloģiskie uzstādījumi attiecībā uz literatūru žanriem, un arī attiecībā uz folkloras vai tautas daļradi, jo īpaši nozīmīgi šeit bija tieši Maksima Gorkija uzstāšanās, jo, kā zinām, tad Maksims Gorkijs bija tautu tēva iecienīts rakstnieks un ļoti svarīga būtiska persona.
Un atgriežoties pie latviešu folkloristikas, kā liecina latviešu folkloras krātuves sēžu protokoli, mainoties arī valdošajām personām folkloristikā, padomju ideoloģijas iespējas bija klātešošs jau pirmajos varas gados. Un 1946. gadā, 18. oktobrī, latviešu folkloras krātuve, kas bija kļuvusi, latviešu folkloras krātuve, kas bija kļuvis par LPSR Zinātņu akadēmijas folkloras institūta sektoru, notika sēde, kurā tika apspriesta arī piecgades darba plāni. Starp tiem arī Andrija Kuršinska, jeb Kurcija, piecgades darba plāns, ko viņš bija iecerējis ar nosaukumu Latviešu tautas ārstniecība. Tā kā Kurcijām bija izglītība medicīnā, tad šis iemesls, domājams, būtu viņam piemērots šis temats, taču Jānis Niedre atzīst, ka darbības plāns un darbības orientācija pareize, tomēr jābūt kādai pētījumu liederībai mūsdienās, tas ir tajās mūsdienās. Jāpievērš mazāk uzmanība burvībām un buramajiem vārdiem, kā arī Niedre iesaka socioloģisko metodi aizstāt ar marksistiski dialektisko. Šeit jāteic arī, kā Anna Bērskalne izteica domas, ka līdzīgi tam, kā plānā šķirti runāts par tautas ārstniecības līdzekļiem un burvībām un buramiem vārdiem, tie būtu šķirami arī pārējā pētījamā folkloras materiālā, proti dzīviskā viela no sociāli medicīniskā pētīšanai liederīgā. Un, kā zināms, latviešu buramvārdu lielākā daļa ir prozā vai dzejprozā un piederīga vairāk rokrakstu tradīcijai kā mutvārdu, un tikai neliela daļa no tām ir tautas dziesmu metrikā un stilistikā, un līdz ar to arī buramvārdu žandrs buramvārdu žandrs neatbilda šiem te kritērijiem, un tāpat arī buramvārdu žandrs, ja salīdzina ar pasakām vai tautas dziesmām, tur īsti nevarēja neko redikcionēt, neko atmest, tas vienkārši neiederējās. Un jā, šeit ir no literatūras vēstures, un šeit arī jau citāts, ko Toms teica par pārdzīvojušiem senatnes darbiem, apvārdojumiem, ticējumiem un garīgās dziesmas un tā tālāk. Un šajos te pirmajos gados buramvārdi netiek vispār pētīti, atlikti jau uz nezin kādu vai tātad tie netiek paredzēti pētīt, savukārt reliģiju saistīti ticējumi, tie arī tiek atmesti, savukārt paši ticējumi, kalendārās ierašas kļūst par etnogrāfijas izpētes objektu. Tādēļ arī 1950. gadā izdotajā folkloras Vācija rokas grāmatā nav rodams aicinājums vākt buramvārdus, savukārt par tautas medicīnu. Ir viena neliela rinkopa ar norādījumiem, ka jāpieraksta zālīšu iedarbība un dažādu slimību nosaukumi. Taču praksē, kā mēs zinām, tad, lai arī maz, tomēr buramvārdi tika pierakstīti, jo, ja kāds teicējs tos folkloras ekspedīciju laikā minēja vai uzrādīja, tad arī tie tomēr tika pierakstīti. Padomju laika presē arī nav rodami glaimojoši raksti par dziebniekiem, bet tieši pretēji, kā pušļotāji tiek atmaskoti un arī sodīti, jo par neatļautu ārstniecību bija paredzēta krimināla atbildība. Un, kā zināms, Kurcijs 1940. Gadā tika apcietināts un izsūtīts, kur viņš gulaga nometnē pavadīja 5 gadus, taču, protams, nav zināms, vai apcietināšana bija jau kā saistīta ar viņu darbu krātuvē. Tātad par buramvārdu pētniecību 80. Gadu vidus es pieņemu, es gan neesmu tieši Edītei jautājis, ka
vai pastāvēja jau kādas sarunas par tavu piecgades plānu, vai tēma tika atļauta, bet buramvārdu pētniecība jau Krievijā, Baltkrievijā pamazām atsākās, piemēram, ar 1970. Gadā tika rīkotas ekspedīcijas uz Poļesies reģionu, kas ir Baltkrievijas Ukrainas teritorijā, un arī šie pētījumi vēlāk tika publicēti. Un pievēršoties divām personībām, kas saistītas ar tautas medicīnu, un šī tautas medicīna pētniecība varēja notikt drīzāk arheoloģijas un klasiskās medicīnas nozarēs, bet ne folkloristikā vai arī etnogrāfijā. Un pirmā persona ir Kārlis Ēriks Ārons. Viņš ārsts, medicīnas vēsturnieks, arī lektors un viens no Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzeja veidotājiem un ilgus gadus arī direktors. Saņēmis nozīmīgus apbalvojumus par pētniecību un arī radošu personību, piemēram, vadījis kori. Taču iespēja vienīgajam pētīt tautas medicīnu un tautas reliģiju domājums izpelnījās ar ideoloģiski pareizo nostāju attiecīgi šajos tātad padomju ideoloģijas jautājumos. Un šeit es gribētu minēt 1966. Gadā Rīgā izdotu grāmatiņu Ērika Ārona, Kārļa Ārona precīzāk, Brīnumdari, kas saucās. Grāmata rakstīta vieglā uztveramā valodā, ironiska, pamācoša, padomju medicīnu slavinošana, savukārt reliģiju atmaskojoša. Taču, tā kā tā balstās personīgajā pieredzē un domājams arī reāli persona aprakstos, arī folkloristisks un antropoloģisks pētījums, tas ir reizē par vārdošanas praksi padomju laikā. Un šeit, jā, viņš arī sniedz piemērus diezgan plašus par dažādu dziednieku darbību Latvijas teritorijā, ko viņš arī devies apciemot, skatījies. Un otrs savukārt ir Vilis Derms, kurš ir paleopatologs un arī ar mazliet citādu pieeju tautas tradīcijas vai tautas medicīnas pētniecībā, kaut vai tādēļ, ka viņa arī biogrāfija krasi atšķirās no Ārona, jo Vilis Derms izsūtīts un pēc tam atgriezies Latvijā, viņš salīdzinoši vēl pievēršās šim te pētēmājam laukam un salīdzinoši vēl arī aizstāv savu disertāciju, un šis ir izdots divas reizes pārizdevums par tautas veselības un dziedniecību senajā Baltijā. Un noslēgumā, kā jau minēja, vārdošanas tradīcija, tautas medicīnas un praktiķi ir bijuši pastāvīgā un, var teikt, ilgstošā opozīcijā, un tas arī lielā mērā ir noteicis un tautas medicīnas lietojuma īpatnības. Tas ir, tie ir slēpjami, pārmantojumi vien dzimtā vai kādā šaurā lokā, un tie ir slēpjami no svešiem. Jā, paldies. Egara. Mums ir laiks jautājumiem. Paldies. Daļai varbūt mēģinot, cenšoties atbildēt uz tavu jautājumu, varbūt sākotnēji arī mans komentārs un vēlāk arī mans jautājums tev.
Tātad par to, vai un kā es izjutu kādas ietekmes no toreizējās ideoloģijas vai no mūsu institūta vadības, lai kā daudziem varbūt liktos, ka šie ierobežojumi bija teju nepārvarami, man jāteica, ka patiesībā tā tas nemaz nebija. Es biju diezgan brīva savās vēlmēs. Tas, kas man toreiz interesēja, bija tieši buramvārdu verbālās formulas, to izmaiņas laika gaitā, transformācijas, dažādas ietekmes un tā tālāk. Vienīgais, ko es sajūtu, bija mūsu toreizējās folkloras sektora vadītājs Elzis Kokars, mātišķais jautājums, tev tiešām vajag pievērsties buramvārdiem. Varbūt pēti labāk tradicionālās folkloras formas, tev būs mazāk problēma. Tas, kas mani šajā situācijā drošināja un kas radīja manī pārliecību, ka mans lēmums pievērsties šai pētniecībai, ir pareizs, bija diezgan labi attīstītā pētniecība nu, toreizējā padomi publiskajā telpā, kur mēs varējām brīvi pārvietoties. Tie bija Slavistikas un Balkānistikas institūta pētījumi, tā bija Tartu semiotiķu skola, tās bija Maskavas un Ļeņingradas toreizējā zinātnieku, tās bija viņa ekspedīcijas pētot Arhangelu, tātad Krievijas ziemeļu, somugru tautu tradīcijas, tā skaitā dzirdniecības tradīcijas, tā bija ārkārtīgi interesanta pasaule. Atcelsoties uz tava priekšlasījuma tēmu atļautais un aizliegtais, tas, kur es saskatīju nu, šo nosacījumu atļautais un aizliegtais, bija pavisam kur citur. Tas izpaudās tajā, ka cenšoties iegūt jaunus materiālus, informāciju par dziedniecības tradīcijām, tai skaitā arī tekstus kādus, lūk, šeit šis aizliegtais darbojās ļoti spēcīgi, jo tu jau ļoti labi zini, kā tas ir, ka te ir pavisam cita pārmantošanas tradīcija, ka tas viss ir ļoti daudz aizliegumu determinēts, līdz ar to nav tā kā tradicionālajā folklorā, ka tu vari iet pie teicēja, un ja jums veidojas labs kontakts, tu vari iegūt jaunas materiālus. Šeit šī iegūšana bija ārkārtīgi apgrūtināta un ļoti bieži pat neiespējama. Tas par to aizliegto. Un savukārt mans jautājums tev, atgriežoties tajā šīs konferences rāmī, vai un kā tu savā pētniecībā raugoties uz šo padomju periodu, kur tu esi saskatījis, nu, ja ne trīs, tad vismaz vienu lietu, kur šis aizliegtais tavuprāt ir bijis visizteiktāks. Paldies. Es drīzāk atkal mēģinot palikt šai te rāmī, protams, man skatoties atpakaļ vēsturē liekas šis te aizliegums nodarboties vispār kā tādu šo žanru ir bijis pamatots arī ne tikai varbūt tādā vārdu vai protokolu līmenī vai ieteikumu līmenī izvēlēties citu žanru pētniecībai, vai, jo es minēju to Kurcija gadījumu, tas ir, manuprāt, tajā pastāvēja arī bailes, jo ja kādu dienu kolēģis neatgriežas, tad es nedomāju arī, ka citi folkloristi kaut kā pārlieku centās ironizēt vismaz pirmajos gados ar šīm te jaunās ideoloģijas uzstādījumiem. Paldies. Vai vēl kāds jautājums? Man ir ļoti primitīvs jautājums. Vai buramvārdi ir tie paši, kas spēka vārdi? Un dainās, piemēram, ir tādi vārdi, kā es mēģināšu atcerēties. Deviņi reizes jostu tinu apras no ozoliņu, cirta, čūska cirta, bite, dzēla, nelapiņa, nedrebēja. Vai tie ir spēka vārdi, tie ir buramvārdi? Kā jūs teiktu? Jā, paldies par jautājumu. Folkloristikā es cenšos pieturēties pie tā, ka
vai vadīties pēc norādēm buramvārdu pielietojumam. Arī tautas dziesmas var būt buramvārdi funkcijā, bet to mēs paši tā kā nevaram izdomāt, ja tur ir norādīts, ka šī tautas dziesma ir lietota arī, piemēram, asins apturēšanai vai vēl kaut kam. Jā, es varu teikt, ka tad attiecīgā tautas dziesma ir arī buramvārdi. Savukārt, ja tautas dziesmai, lai arī kāds tur teksts būtu, ja šai tautas dziesmai nav šī kontekstuālā papildinājuma vai norādes uz to, ka šī tautas dziesma ir buramvārdi, tad es arī nevaru atbildēt, vai tas tā ir, vai tas tā nav. Pretējā gadījumā es pats izdomāju, interpretēju, radu jaunu, jā, nē. Paldies Aigaram, paldies visiem referentiem, ar to sekciju slēdzam un dodu tā. Prieks esam noslēguši jau nākamo nodaļu. Lūdzu, visi, kas vēl nav pierakstījušies, dariet to pie grāmatu galda, ir uz stūra reģistrs konferences apmeklētājiem. Un tiekamies pulkstenis 3:00.